Kultūra un vēsture 2000 gadu garumā, tajā Baltijas daļā, kur šodien ir Igaunija, Latvija un Lietuva. No Tacit Vācijas līdz vēstulē, kas no Vatikāna sūtīta Brēmenes arhibīskapam, no Kazanovas dzīves stāsta līdz koncentrācijas nometnēm Latvijā, no Giuseppe Tomasi de Lampedusa ģeneoloģiskajiem savijumiem ar Baltijas muižniecību līdz Margaritai Jursenārai. Garš ceļojums pa dzintaru ceļu, tirdzniecības ceļu, kas vijoties gar Baltijas jūras krastu savienoja Romas impēriju ar Somiju. Tā tiekam iepazīstināti ar Itālijā izdevniecībā Sandro Tetti editore nesen kā izdoto grāmatu Dzintaru pavidieni – Baltijas atdzimšana, kur 22. Oktobrī 10. Itāliešu valodas nedēļas ietvaros tika prezentēta Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā. Šīs nedēļas ietvaros, pateicoties Itālijas vēstniecības Latvijā veiktajam darbam, bija iespēja apmeklēt koncertus un fotoizstādes, skatīt kinofestivālos godalgotas filmus un uzzināt kaut ko vairāk par Itālijas un Latvijas kultūru mijiedarbību, bet ne tikai. Atskatoties vēsturē, ir vēl kādas tālāk vedošas saiknes, kas vieno iespējams vēl dziļāk un pamatīgāk, jo sniedzas pašā cilvēku būtībā saskaņā ar ticības mēru, kas tam dots. Par to pārliecinājāmies, kad dienu iepriekš, 21. Oktobrī, apmeklējām kādu neikdienišu pasākumu arhitektu nomā. Tā tēma – svētā līķauta noslēpuma izmeklēšana, jo saistoši darīja divu pasaulē pazīstamu ekspertu, profesoru Paolo Di Lazzaro un Emanuelis Marinelli klātbūtnes stāstījums. Šo konferenci atklājot klātesošos, starp kuriem bija arī Latvijas Romas katoļu baznīcas arhibīskaps Zbigņevs Stankēvičs un kardināls Jānis Pujats, uzrunāja Itālijas vēstniecības Latvijā vēstnieks Francesco Puccio, kurš sacīja: Šodien lektori mūs iepazīstinās ar jaunākajiem rezultātiem, kas gūti zinātniski pētot šo relikviju, kas ir un paliek īsts noslēpums zinātnē. Ar viņa ekscelenci Francesco Puccio mums bija gods sarunāties dienu vēlāk, satiekot viņu Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā iepriekš minētās grāmatas Dzintaru pavidieni – Baltijas atdzimšana prezentācijā. Un runājot par šo Itālijas kultūras pasākumiem bagāto nedēļu, lūdzām vēstnieku dalīties iespaidos pēc Turīnas līķautam veltītā pasākuma. I think that the event, yesterday's event was very interesting because we had the opportunity to have a very deep account of the history of this relic. Manuprāt, vakardienas pasākums bija ārkārtīgi interesants, jo mums bija iespēja iedziļināties šīs relikvijas ļoti izvērstā vēsturiskā pētījuma izklāstā, kā arī uzzināt par jaunākajiem zinātniskajiem eksperimentiem tā sakarā, kas ļauj pietuvoties izpratnē par tajā redzamā tēlu izcelsmi. Bet aiz visas šīs zinātniskās diskusijas, kas tiešām bija ļoti saistošas, es domāju, iespējams, mums visiem dzima doma, ka šis audeklis ir svētās nedēļas pirms lieldienām ikona, kas atstāja ļoti spēcīgu iespēju par šīs lielās nedēļas nozīmīgumu visiem kristiešiem, neatkarīgi no konfesionālās piederības. Jo šo līķautu atzīst, manuprāt, visi kristieši. Domāju, klātesošie šo pasākumu spēja pienācīgi novērtēt. Varbūt dalīsties tajās izjūtās, ko piedzīvojāt, pats būdams Turīnā. Manuprāt, es jau to pateicu. Tās ir ļoti spēcīgas emocijas. Protams, ne jau daudziem no Latvijas šī gada maijā bija iespējams doties uz Turīnu, lai kopā ar neskaitāmiem svētceļniekiem no visas pasaules pārdomātu Kristus ciešanas tā audekla priekšā, kur pāvests Jānis Pāvils II savulaik nodēvēja par mīklu zinātnei un izaicinājumu intelektam. Taču pateicoties Itālijas vēstniecībai Latvijā, kas atsaucās Jeruzālēmas svētā kapa bruņinieku ordeņu pārstāvji Giorgio Ferrero ierosinājumam, rīkot Turīnas līķautam veltītā gada ietvaros konference arī Rīgā, klātesošie varēja uzlūkot šā audekla kopiju un noklausīties priekšlasījumus, kurus prezentēja divi pasaulē pazīstami zinātnieki. Daudz grāmatu un publikāciju autora sindoloģa profesora Emanuela Marinelli, kuršiem pētījumiem veltījusi 33 mūža gadus,
un profesoru Paulu Di Lazzaro, Eksīmera lāzera laboratorijas ENEA centra Fraskati vadošo speciālistu. Pietuvoties līķautu noslēpumam, sacīja profesors Di Lazzaro, ir neparasts piedzīvojums, un es ceru, ka man izdosies nodot jums izjūtas, kuras pārņem šātveida zinātniskajos pētījumos. Konferences notika divās daļās. Pirmajā bija vēsturisks ekskurs, otrajā – jaunāko zinātnisko atklājumu, kas saistīta ar šo audeklu izklāsts. Taču, lai saprastu, par ko ir runa, ielūkosimies Jāņa evaņģēlijā, kas notikums pēc Jēzus nāves pie krusta apraksta šādi. Pēc tam Jāzeps no Arimatejas, kas bija Jēzus māceklis, bet tikai slepenībā, tāpēc, ka viņš baidījās no jūdiem, lūdz Pilātu, lai tas atļautu noņemt Jēzus miesas. Un Pilāts atļāva. Tad viņš nāca un noņēma viņa miesas. Bet arī Nikodēms nāca, kas kādreiz naktī pie viņa bija nācis, un atnesa svaidāmās zāles, maisījumu no mirrēm un alojas, kādas 100 mārciņas. Tad viņa paņēma Jēzus miesas un satina tās autos kopā ar smaržvielām pēc jūdu bēru paražām. Bet anī vietā, kur viņus bija krustā situši, bija dārs, un šinī dārzā jauna kapa vieta, kurā vēl neviens nebija glabāts. Tur tie ielika Jēzu jūdu sataisāmās dienas dēļ, jo kapa vieta bija tuva. Aizritot dažām dienām, Jeruzālim aplidoja vēsts, ka krustās iztais Jēzus ir augšām cēlies. Mācekļi devās pie kapa un atrada autus, bet viņa miesas tur vairs nebija. Viņi to redzēja un ticēja. Tā sāka šī neparastā lina audekla stāsts, kurš neraugoties uz to, ka ticis slepeni pārvests no valsts uz valsti un vairāk kā dedzis, bijis pazudis un atkal atradies, tomēr joprojām ir saglabājies, nesdams sevī kādu mūsdienu zinātnē joprojām neatrisinām noslēpumu. Mirušā cilvēka atveidu, kas fotogrāfijas negatīvu veidā ir atstājis savu nospiedumu uz drānas, kur itāļu valodā dēvē par sindonu, no grieķu valodas sindonu, tulkojumā palaks. Tas ir lino audeklis, kurā pavisam noteikti ir bijis ietīts tāda cilvēka līķis, kur šaustīts, tad ar naglām sists krustā, kronē cērkšķiem, un kur krūšu kurvis ir caurdurts ar šķēpu. Pirmās neapšaubāmās liecības par līķautu datēts ar 1353. Gadu, kad grāfs Geoffroy de Charny Francijā pirmo reizi demonstrēja no tuvajiem austrumiem atvesto relikviju, kurā saskaņā ar viņu apgalvojumu pēc nāves bija ietīts Jēzus. Ir vēsturiski avoti, kur vēsta par šīs relikvijas pastāvēšanu pašreizējās Turcijas teritorijā jau 544. Gadā, bet 944. Gadā līķauts tika pārvests uz Konstantinopoli. Savukārt pēc tam, kad Bizantijas galvaspilsēta iekaroja krustneši, tas no Konstantinopolis pazuda, līdz laikam ejot uzradās Francijā. Uz Turīnu to 1578. Gadā atveda Savojas karalis Emanuels Filiberto. Turīnas katedrālē tas glabājas arī šodien. Interesanti, ka vēl līdz 1989. Gadam baznīca nedeklarēja, ka šis līķauts būtu atzīstams par autentisku. Līdz to pirmo reizi nofotografēja kāds advokāts, Sekonds Pija, kurš atklāja, ka uz līķauta iespiedies atveids ir palagā ietītā ķermeņa fotonegatīvs. Savukārt negatīvajā uzņēmumā tas parādās kā pozitīvs. Satraucošais negatīva atklājums precīzi parādīja, kāds bija līķautā ietītais cilvēks. Tas bija sākums pētniecībai, jo īpaši tiesu medicīnas jomā. Ieklausīsimies profesors Marinelli stāstījumā, kur viņu bagātināja ar īpaši atlasītiem attēliem. 1978. Gada oktobrī daudz zinātnieki 120 stundas pēc kārtas veica relikvijas mērījumus un analīzes, lai īstenotu zinātnisku daudznozaru pētījumu. Rezultāti pierādīja, ka palaks ir no lina, vērpts un austs tuvajos austrumos. Uz līķauta ir sānas šuvums, identisks tiem, kādi bija uz 1. Gadsimta ebreju audumiem, kuri atrasta Masadā, uzkalnā netālu no nāves jūras. Materiāls, ko no līķauta paņēma ar līmlentēm, tika pētīts dažādās laboratorijās. Uz līķauta tika atrastas arī alveji un mirras, smaržvielas, ko ebreji 1. Gadsimtā izmantoja apbedījumos. Lielā daudzumā tika atrasta arī tuvo austrumu putekšņu, kādu Eiropā nav. Uz līna atstāti asiņu un serumu traipu nav atveidojama ar mākslīgiem līdzekļiem. Tās ir asinis, kas saredzējušas uz ievainotu cilvēku ādas. Tās ir vīriešu asinis, kurās ir daudz bilirubīna. Tātad tās pieder cilvēkam, kuram ir bijis daudz traumu.
Tās ir AB grupas asinis, visretākā asins grupa, kāda ir tikai 5% cilvēku. Kas attiecas uz skeptiķiem, tad tie joprojām atsaucas uz 1988. Gada Oksfordas, Cīrihas un Arizonas laboratorijās veiktajiem radioaktīvā oglekļa testiem, kas tika ņemti no maziem turīnas līķautu paraudziņiem. Toreiz veiktais eksperiments uzrādīja audekla vecumu, kas atbilda mūsu ēras 1260. Līdz 1390. Gadam. Tādēļ to arī atzina par viduslaiku viltojumu. Tomēr mūsdienās zinātnieki pamatot apstrīd šo eksperimentu patiesumu vairāku iemeslu dēļ, kurus minēja profesors Dilādzaro. Piemēram, tas, ka uz audekla esošie putekšņi un trūdzemi ir raksturīgi teritorijai, kas atrodas starp Sinaju un Palestīnu. Trīsdimensionalitāte viduslaikos nebija zināma. Dažas anatomiskās detaļas ir pretrunā ikonogrāfijai un katrā ziņā viduslaikos nezināmas. Un pats galvenais vēl šodien nav iespējams ar mākslīgiem līdzekļiem radīt atveidu ar identiskām īpašībām. Ieklausīsimies profesoru Paolo Dilādzaro stāstījumā. It is very interesting that interesanti, ka šīs Itālijas vēstniecības rīkotās kultūras un itāliešu valodas prezentācijas nedēļas laikā ir ietverts pasākums, kas attiecas uz reliģiju, bet cik var saprast, tad ne tikai, jo arī pasaules zinātne ar šo jautājumu ir ļoti nodarbināta. Jā, jums pilnīgi taisnība. Parasti cilvēki turīnas līķaut uzlūko vienīgā reliģiska ikona vai pasniedzas relikviju, bet patiesībā tas ir daudz kas vairāk. Šis audeklis pirmām kārtām ir noslēpumains attēls, kur nav iespējams atderināt ar visām tā ķīmiskajām un fiziskajām raksturiezīmēm. Ko es ar to gribu sacīt? Šis audeklis ir attēls, ko nav iespējams atveidot. Neviens nav spējīgs izveidot tā kopiju. Viens no iemesliem ir tas, ka krāsu uz audekli ir ļoti plānā kārtā. Krāsojuma dziļums pavedienos ir tikai 0,2 tūkstošu daļu, tūkstošās milimetru daļas. Tā ir tik maz kvantitāte, kā ar to ir sarežģīti radīt attēlu. Mūsdienās zinātnieki domā, ka visiespējamākais veids pietuvoties originālam ir izmantojot radiāciju. Jo ultraviolētā radiācija ir spējīga iespiesties ļoti plānā kārtā uz lini audekla virsmas. Otrs iemesls ir tas, ka vienīga radiācija spēja izskaidrot, kādēļ uz audekla redzams pilns cilvēka ķermeņa attēls, ja šis audeklis pat nav bijis cieši pieguļošs ķermenim. But I read a lot of lasot pieejamos materiālus par turīnas līķautu izrādās, ka zinātnieki uzskata atšķiras. Ir publikācijas, kurās it kā tiek pielikts punkts tālākajai šī audekla izpētei, sakarā ar 1988. Gada pētījumiem, kuros tika pielietots radioaktīvais ogleklis. Un tā rezultātā šis audeklis tika atzīts par viduslaiku viltojumu. Kāda ir jūsu ievērojuma Eiropas zinātnieku uzskata šajā jautājumā? We can see, but that means that tagad, pēc 22 gadiem, pēc eksperimentiem ar radioaktīvo oglekli, mēs varam secināt, ka šī metode nav noslēdzošā, jo tas bija tikai viens elements ļoti komplicētā zinātniskā darbā. Šis ir vienīgais elements visā pētījuma ķēdē, kas runā par to, ka minētais audeklis attiecas uz viduslaikiem. Vispārējie fakti, kā piemēram lina veids, un tas, kā tas ir augsts, fakts, ka neviens nespēja šo attēlu atdarināt, liecina par labu kaut kam tādam, ko mēs patiesībā nespējam izskaidrot. Es gan vairākas liecos domāt, ka tas nav viduslaika viltojums, jo ja to atveidot nav iespējams ar mūsdienu tehniskajām iespējām, tad viduslaikos netika. In the medieval age is even more impossible than now. How is it goes with your faith?
It helps you to Vai jūs veicot pētījumus liekat lietā arī ticību? No, the faith cannot help me because when Nē, when ticība var būt manas dzīves viena daļa. Bet tad, kad esmu laboratorijā un veic mērījumus, tad manām smadzenēm ir jābūt brīvām no visa. Tad es vienkārši vēroju fenomenu un veicu eksperimentus un gaidu rezultātus. Tādējādi šajā procesā es esmu vienkārši zinātnieks. Un man ir jābūt profesionālam. Profesionālai pieejai ir jābūt ikvienam zinātnieks. Pētījumam, ieskaitot arī Turīnas līķautu, ir jābūt maksimāli neitrāli. Bet tagad vēlreiz atgriezīsimies pie konferences vēsturiskās daļas, kur prezentēja profesori Emanuela Marinelli, lai ielūkotos tajā, ko tad zinātniekiem ir izdevies nolasīt no līķautā redzamā attēla. Šī ir līķautā ietītā vīrieša ar asinīm noplūdušās muguras rekonstrukcija. Redzams ir arī brūces, kas palikušas no vēlākās patibulumu nešanas, kas ir krusta horizontālais staps. Mati ir piesūkušies ar asinīm ērkšķu vainaga dēļ. Uz līķauta ir redzams asins pēdas, ko atstājas ērkšķu vainags. Sejas atveids šķiet mierīgs, lai gan ir pārciestas daudz traumas. Pieru un vaiga kauli ir uztūkuši, deguns skrimslis salausts pēc sitiena ar nūju, no kā uztūts labais vaigs, ūsas un bārda piesūkušās asinīm. Līķautā ietītais vīrietis ir pārciets ievainojums, kas raksturīgi Romā pieņemtajā krustā sišanai, mūsu ēras pirmajā gadsimtā. Krustā sitamo pienagloja pie patībulumu, kamēr tas gulēja zemē, tad pacēla un patībulumu piestiprināja pie vertikālā staba, tā veidojot pilnu krustu. Neparasts ir dūriens sānā, jau pēc notiesātā nāves, nevis pirms, lai izraisītu nāvi. To var interpretēt kā pierādījumu tam, ka ir iestājusies nāve. Šķēps, kas trāpīs starp 5. un 6. ribu, izraisīja tūlītēju asiņu un sarumu izplūšanu. Pārsteidzoši ir tas, ka no līķa brūces izšļācās strūkli, nevis lēns plūdums. Tik bagātīga asiņu un sarumu izšļākšanās no līķa ir iespējama tikai tad, ja nāve ir izraisījis sirds plīsums. Mūsu tālākā saruna ir ar sindoloģi profesoru Emanuelu Marinelli, kur Turīnas līķautu pētīšanai veltījusi ievērojumu savas dzīves daļu. 33 years you work. Jūs sacījāt, ka 33 gadus strādājat pētītam Turīnas līķautu. Tas liecina, ka esat tam ļoti pietuvojusies, vai ne tā? Jā, mani interesi par to sākās 1977. Gadā. Tas bija laiks, kad iegūtu zinātnisko grādu dabas zinātnēs un ģeoloģijā. Toreiz slavenais šveicis botāniķis Max Frei Šulcers, kas bija tieslietu medicīnas zinātniskās laboratorijas direktors, kurā izmeklēja slepkavības un tamlīdzīgas lietas, atklāja uz Turīnas līķaut ziedputekšņus no daudziem augiem, kur neeksistē Eiropā. Daudz no šiem augiem, 3/4, ir raksturīgi vienīgi Jeruzalemes apkārtnei. Man tas bija šokējoši. Līdz tam man nebija nekādas intereses par šo audeklu gabalu, par kur tradīcija vēstīja, ka tas ir līķauts, kurā bija ietīta Jēzus miesa. Bet ir daudz tā saucamo relikviju, kur izcelsme nav skaidra. Tādējādi man tas it nemaz nepiesaistīja. Bet tad, kad tika atklāts, ka šis audeklu gabals pavisam noteikti nāk no Jeruzalemes, jo to apstiprināja Jeruzalemes botāniķi ebreji, es sacīju, nu ja jau tas nāk no Jeruzalemes, tad tas ir gluži cits jautājums. Tādējādi man interese par to laikam ejot vienīgi pieaug. Un tagad, pēc tik ilgiem pētniecības gadiem, es varu secināt, ka iespējamība tam, ka šis ir Jēzus apbedīšanas audeklu origins,
oriģināls ir ļoti augsts, tik augsts, ka cits iespējamības nemaz nav. Entombment of Jesus is so high that no other possibility is possible. So I think that uzskatu, ka pētījumiem, kas skar Turīnas līķautu, ir jāiet dziļumā, jo tas ir galvenais informācijas avots par Jēzus dzīves pēdējām stundām. About the last hours of Jesus. You told that you saw not one time, I think. Jūs sacījāt, ka šo līķautu esat redzējusi nevienu reizi vienu. Jā, es to esmu redzējusi daudz kārt, bet vienu reizi aplūkoju to ļoti tuvu, jo es pārstāvēju cilvēku grupu, kam bija ļauts to pētīt. Kad iepriekšējās reizes es aplūkoju līķautu no 5 vai 10 metru attālumu, uz mani atstāja iespaidu ķermeņa atveids, jo cilvēka miesa, kas bija guldīta šajā audeklā, ļoti īpašā veidā atstājusi tā savu nospiedumu. But when I saw the shroud close, very close, bet tad, kad es šo audeklu aplūkoju tūplānā, es nesaskatīju ķermeņa attēlu, jo tas ir ļoti blāvs, viegli dzeltens, un tas nekontrastē ar pašu audeklu krāsu. Vienīgi no attālumu jūs spējat ieraudzīt cilvēku ķermeņa atveidu. The image of the body. But when you are very close, what is really impressive. Bet tas, kas nu patiešām ir ļoti iespaidīgi aplūkojot šo līķautu tūplānā, tās ir asinis. Uz audekli ir redzams sakautušas asinis un arī asins tērcīšu pēdas. Šis audeklis ir asiņu pilns, piesūcināts ar tām. Asinis sāk no jauna tecēt, nonākot saskarsmē ar šo audeklu. Tas ir ļoti interesanti, jo tad, kad miesa tika ievietota šajā audumā, lielākā daļa asiņu bija sarecējušas, jo Jēzus bija miris jau vismaz kā 2 stundas pēc noņemšanas no krusta. Bet saskaroties ar šo audumu, kas bija piesūcināts ar speciālām siedēm kā alveja un mirres un eļļa, asins no jauna sāk tecēt. Ārsti un biologi ir izpētījuši, ka kontakts ķermenim ar šo audeklu bija 36 stundas, nemazāk nevairāk. So, this type of melting interrupted is a proof that the corpse. Šī asins tecēšana parādīja, ka ķermenis ir atradies šajā audeklā 36 stundas un šajā laikā nav notikusi nekāda ķermeņa sakustēšanās. Citādi tās pēdas būtu atspoguļojušās asins nospiedumos. Piemēram, ja kāds šo audeklu būtu atsaitējis, tas izsaukt asins izsmērēšanos. Tādējādi kontakts starp ķermeni un audeklu bija bez mazākās izkustēšanās. And the clot was without movement. And the blood that remained on the shroud is impressive because is a asins uz līķautu atstāja dziļu iespaidu, jo tas ir asiņu ezers. Uz mirušā miesas bija vairāk nekā 500 ievainojumi. Viņš tika šaustīts ar koku nūjām, uz katras no tām bija 3 virves, no kurām katrai bija pa 2 kaulu gabaliem, kas plosīja miesu. Katrs sitiens atstāja 6 rētas. Every stroke, 6 wounds. Jēzus saņēma 120 sitienus. Tad tas, ko skatījāmies Mel Gibsona filmā, bija tū patiesībai. Jā, tas, kā šaustīšana tika parādīta sākumā, tur, kur tika rādīts, ka tiek izrauta miesa, tas jau bija mazliet par daudz. Bet jebkurā gadījumā šis šaustīšana bija briesmīgs. Un tad vēl kronēšana ērkšķiem. Tur bija apmēram 50 ērkšķi tajā vainagā. Un vēl nagls augstu locītavās. Un viss šīs asins ir uz šī līķauta. Tas tiešām ir ļoti iespaidīgi. Raugoties uz to tūplānā, vienīgais, ko var sacīt, tas ir akmens Dievs, tu to darīji manas dēļ. Es to neesmu pelnījusi. Viņš nomir mūsu dēļ, bet viņš mir šausmīgā nāvē. Protams, mēs to zinām no evaņģēlī, bet ir atšķirība zināt un redzēt. Ja jūs tik ilgs gadus strādājat pētot Turīnas līķautu un cerēsim turpināsit šo darbu arī turpmāk, turklāt dodaties no vienas konferences uz otru, no valsts uz valsti, stāstot par šo brīnojumu relikviju, tad iespējams tas nozīmē, ka vēlaties pateikt cilvēkiem kaut ko ļoti svarīgu. Jā, tādēļ, ka mūsdienās cilvēki Jēzu izstumj no savām dzīvēm, kurās pārsvarā ir materiāli dabas intereses, nauda, miesiskais skaistums, baudas, bet tikai nepiepūlēt smadzenes, nedomāt.
bet laiks paiet, un tas brīdis pienāk katram. Tādējādi mums jāuzdod sev jautājumu. Un nevar būt, ka tādi nerodas. Kāds ir mūsu liktenis? Kādēļ mēs esam šeit? Šī audekla priekšā mūsos sāk dzimt pazemība, jo dažkārt mēs jūtamies tik lēpani, tik. Nē, tā priekšā, ko Jēzus mūsu dēļ ir izdarījis, mēs nekas neesam. Tā ir pazemības skola arī zinātniekiem, jo neviens nevar izskaidrot visu, kas attiec uz šo līķaudu. Tas ir svarīgi. Tātad pazemības stunda un cerības stunda. Šis līķauds mūs satver cerībā uz mūsu personisko augšām celšanos jau šajā dzīvē. Jo uzlūkojot augšām celšanās gaismā uz šī audakla nolasamās ciešanas, mūsu dzīve mainās. Un tas ir brīnišķīgi. Tā ir tik spēcīga vēsts. Un šī iemesla dēļ es dotos uz dažādām pasaules malām, lai pasludinātu šo labo vēstu. Un šis līķauds ir viens no veidiem, kā Jēzus ir klātesošs mūsu vidū.